Dieva žēlstība, varam būt atkal kopā raidījumā Gaismas ceļš. Kā vienmēr priecājos, Gina, ka tu esi, un tu esi vienmēr ar ļoti, ļoti lielu bagāžu informācijas par to, kā ļaudis cīnījās par patiesību, jeb kā stāvēja par patiesību, nelokām. Pat vienalga, kas draudēja. Bet stāvēja par patiesību. Un dažkārt liekas pat tā, nu labi, uz īsu brīdi ir kāda sistēma, reliģiska sistēma, kas pieprasa tici tā, nu ir, bet nu Dievu vārdā ir rakstīts savādāk. Nu liekas, nu es jau palikšu pie Dievu vārdu, es ticēšu Dievu vārdām. Nu, mīļā miera labad, darīšu tā, kā nu, tās reliģiskā sistēma liek. Es pa piemēru, piemēram, došu. Savā laikā, ja nemaldos, Krievijā izcēlās savstarpēji karš starp divām pareizticīgām baznīcām. Vienu met krustu no labās puses uz kreiso, otru no kreisās uz labo. Nu, viena saka, nē, tas ir pareizies. Otra saka, tas ir pareizies. Ja es kļūdos, lūdzu piedodiet. Bet es vienkārši kā piemēru dodu. Nu, nu kas, nu labi, nu tev liek no labās uz kreisos, nu, nu met no labās uz kreisās. Nu liek no kreisās uz labās, nu met, met tā. Nu, nu ko tu tur cīnies? Ko tu gribi pierādīt savu taisnību? Un es gribu sacīt, Miļie, šodien mums ir jāmācās no šiem ļaudīm, kā viņi stāvēja par Dieva patiesību, nevis par savu. Bet ja Dieva vārdā ir rakstīts, tad es daru tā, kā ir Dieva vārdā rakstīts. Nevis kā man liks pāvests, pops, mācītājs, bīskaps, perminders un vēl nezinu kas, un vēl visādi rokas puiši. Es to nedarīšu. Jā, un tas prasa ļoti, ļoti daudz. Šodien to tas neprasa, uzreiz neliek uz sārta. Šodien savādāk to visu rīkojas. Bet tikpat tas pats notiek arī šodien. Lūdzu, šodien būs ļoti interesanti. Ja nemaldos, tu lasīsi par divām tiesas prāvām. Jā, par diviem asins lieciniekiem, varētu teikt tā. Ja mēs esam tad jau projām 15. Gadsimta sākumā, 1400. Gados, Anglijā Lollard, kas bija evaņģēliskie kristieši, sakoja Bībelē, viņai bija svētie raksti iztulkota angļu valodā. Johns Wycliffs viņas iztulkoja, viņš bija viņa tāds iedrošinātājs liels, un pēc šī laika, un arī atceroties visu iepriekšējo evaņģēlisko vēsturu Anglijas, šī kustība kļūt ļoti stingri, ļoti stipri. Un neskaties uz dažām lielajām vajāšanām, kas gadsimta mijā, ap 1400. Gadu sākās, kad tika izsludināts sadedzināšanas likums ar visiem, kas neatgriežas no ķecerībām, ja proti no ticības, kas ir atšķirīga no Svētās Romas noteikumiem, ja, tiem tika izsludināts, kad ja viņi neatgriežas, tad viņus ir publiski jāsadedzina. Nu, un diezgan daudz arī šie notikumi tādi notika un cilvēki bojā. Bet tas jautājums tiešām tā kā tu saki, kāpēc gan teoloģiski iemesli dēļ būtu jāsamaksā savu dzīvību. Mm. Un šie vīri savu dzīvi atbildi, ja ka savādāk nevar. Jo, ja tā ir patiesība, tad par viņu ir vērts mit, ja tā ir cilvēki izdomas, tad par to nav vērts mit. Ja. Mm. Tā ir tikai, nu, tā viens domā tā, viens savādāk, bet, ja tas ir Dieva likums, ir Dieva pavēle, un mēs dzīvojam Dievā. Dievs mums dod elpu, viņš mums dod visu, kas mēs esam, un viņš mums aicina tad ir mūžīgai dzīvībai, kā mēs varam teikt kaut ko citu, ir piekrist meliem. Un šie vīri nepiekrit, ja, un viņi nebija uz mieru. Un gribētu šodien divām tādām licībām runāt, kur mēs piepriekšreiz lasījām tādu grāmatu, kur ir liecību no Viljama Torpes, kur tālākais liktenis nav zināms, viņi ieslūdzīja cietumā, un kas viņi pēc tam bija, mēs nezinām, bet atcīmredzot, viņš tad gāja bojā, kā arī daudz citi, kas pazūda cietumos tajā laikā,
Šeit ir divi vīri, kas tika, kas publiski neatkāpās no evaņģēliskās patiesības, no tās ticības, kas viņiem bija, un turpinājot šo ceļu, liekot domāt mums par to, vai tiešām tas ir to vērts. Nu, lūk, un pirmais, ko es gribēju jums pieminēt, ir kāds Johns Bedbein. Johns Bedbein, viņš dzīvoja no 1380. Gada līdz 1410. Gadam. Viņš bija no vienkāršas kārtas cilvēkiem, viņš bija drēbnieks un bija apsūdzēts par to, kad viņš domā nepiekrīt tā laika tā ideoloģijā, jeb domāšanas veidam par sakramentu, par vakarēdienu, ja, par reālās, kā tiek apgalvots Romas tajā noteikumos, kad tiek pēc sakramentāliem vārdiem, tad nekas nepaliek pāri no maizes vai no vīna, bet tas viss ir tikai dzīvā Kristus miesa, tā, kas ir patiesa un īsts, kuras dzemdējas ir jauno Marijiem. No, tādu apmēram attieksmi, jā, no šo te vīri, tad viņi apsūdz pat šādu jautājumu, šo Johnu Bedbeinu. Un 2009. Gadā tā apsūdzība sākās pret viņu, un tas iet kādu laiku uz priekšu. Un viņu arī tincina, tas pats mums jau zināmais Canterburyes arhibīskaps Thomas Arundels, kas ir galvenais Anglijas arhibīskaps, jā, tā ir valsts sekretārs tajā laikā. Un viņi visādīgi viņam izprasa, un viņš nekādīgi nepadodās, ja. Nu, lūk, viņš arī nu, saka, ka ja varētu kāds viņam parādīt, ka tiešām tā maize paliek pa dzīvu miesu, tā kā tā dzīvu ķermeni, ja, tad viņš varētu tam noticēt, bet viņš nevar iedomāties, ka kāds priestētis varētu ar saviem vārdiem radīt Kristus, jeb Dieva dēlu miesu viņa rokās. Ja. Un, ja tas tā gadījumā būtu, tad izrādītos, ka Anglijā ir 20 tūkstoši dievu, jau nu, tā, 20 tūkstoši baznīcas, kurās visās tas notiek, ja, vienlaicīgi. Tad viņš ieraug to, ka tas nav tā iespējams. Un viņi notiesā sadedzināšanu par šādiem ļoti trakiem izteikumiem, kas ir pilnīgi nepieņemami, ja, un tajā visā sadedzināšanas notikumā, tajā visā izrādē, kas tiek izrādīts visiem cilvēkiem, kas notiek arī Smithfieldā, tas Anglijas, Londonas, respektīvi, vienā vietā. Šobrīd tirgus atrodās, tad diezgan daudz cilvēks nogalināja tajā laikā. Viņi arī šajā sodīšanas mirklī piedalās arī Velsas princis, kas vēlāk ir Anglijas karalis Henrijs V, ko mēs dzirdēsim vēlēs šodien. Un tas, tagad, kad viņš ir pieliktas pie krusta, jau, pie tā staba piesiets, jau, un salikt apkārt malka, tad pēc tam no tās tuvākā klostera, svētā Bartolomeja klostera, priors iznes hostiju, tad to konsekrēto sakramentu, jā, ar 12 lāpām, tāda milzīga procesija, un piestaigā priekšā, tātad, atsimot zeltītiem tērpiem, pie viņa un prasa viņam, kas tad tas tāds ir, ko viņi ir atnesuši. Ja? Viņš saka, svētīta maize. Ja? Un ar to pašu aizdedzina to sārtu. Un tā uguns reiz sāk degt ļoti strauji, un tas vīrs redzot, griežās pie Dieva un sauc žēlastību. Un es mazliet izlasīšu tālāk no Žanas Foks grāmatas. To dzirdēdams princis pavēlē nozēst uguni. To izdarījis, viņš jautāja Bedbeinam, vai viņš tagad atteiksies no ķecerības un pievērsīsies svētās baznīcas ticībai, apsolīdams, ka ja viņš to darīs, tas princis apsolta tad, ja, viņš saņems atlīdzību un ik gadu stipendiju no valsts kases, cik ilgi viņš vienmēr spēs to pieprasīt. Ja, tad viņam ne tikai dāvina dzīvību, tas vēlas princis, bet arī nodrošinājumu materiālu no valsts kases, viņš varēs turpināt dzīvot. Vai tas piepildītos, to mēs nezinām, ja mēs zinām, ka bieži vien arī bija meli. Un turpinu lasīt no Foks grāmatas. No vienas puses tas bija vilinošs piedāvājums, no otras tūlītēji un mokoši nāvi, tad var izvēlēties. Ja. Ne tikai piedošana un atbrīvošana, bet arī bagātīgs nodrošinājums visām viņa nākotnes vajadzībām. Bet bijis tomēr spēja atteikties no šiem piedāvājumiem, tāpēc princis pavēlē viņu atkal iebāst mucēju, viņš tā kā mucā bieliktas uz to dedzināšanu.
un vairāk necietinās kā ar labvēlību un žēlastību. Nu, un, redz, viņš uzvarēja šo cīņu un iegāja tātad Dievu atbūtnē atsimredzot. Atteicās no mūža pabalsta. No mūža pabalsta, no piedošanas, no dzīvības. Tas insanktais Velsas princis, kurš tūlīt arī neilgi pēc tam, pēc 4 gadus vēlāk, kļuva par karalu Henriju V, viņš, kas piedalījās un kas arī šo piedāvājumu viņam izteica, būdams tā kā troņmantinieks, ja, un ļoti veiksmīgs karavadonis faktiski tajā laikā. Un viņš palīdzēja iekarot pusi no Francijas, un viņa pēdējās dienās viņš arī kļūt par Francijas karalu, bet arī viņš, laikās, varbūt arī viņu nosauc tā. Un pēc viņa palika mazgadīgs dēls, ka viņš aizgāja mužībā, un kur kronēja par Francijas un par Anglijas karalu. Ja, tad viņš bija ievērojami persons Velsas princis, un tā viņa klātbūtne jau vien ir kaut kas īpašs. Nu, bet viņš ar to savu, ar šis Velsas princis, kļūstot par karalu Henriju V, to savu naidu pret evaņģēliskiem kristiešiem ļoti turpinājis, ļoti spēcīgi un ārkārtīgi daudz cilvēkus pazudināja. Un šeit ir, mēs varam redzēt vienu liecību par to zīmēm, kas dažādos veidos ir daudzās vietās pārzīmēts, un kur pirmajā valdīšanas gadā viņš jau sadedzina vairākus desmitus cilvēkus, kas saka evaņģēliskai ticībai un paliek pie svēto rakstu apliecības. Un, nu, tā kā tas bija diezgan tāds ilgs laiks, kurā arī tas viss turpinājās, un visu tās vajāšanas principā gāja kā pusgadsimti, ja ne gadsimti, tādā intensitātē pieaugot. Un tur bija arī tādas lietas, ka tas pats Arundels, arhibiskaps, kā tur bija arī, viņš arī noteica, ka ir viens, kas apšauba kādu baznīcas lēmumu, ir ekskomunicējams par pirmo pārkāpumu, sadzināms kā ķecets, otro pārkāpumu, ka arī aizliedz lasīt visas grāmatas, kuras nav licencējušas, un es tāds pilnotās personas stingrākajā veidā aizliedz lasīt jebkuru svēto rakstu daļu angļu, jebkurā citā valodā, kamēr nav saņemta ordinēta bīskapa atļauju tulkojumam, norādot, ka bīstam tulkot svētos rakstus no vienas valodas otrā. Totāla diktatūra. Tāda garīga, tāda nopietna diktatūra, bet tas ir interesanti, ka tas viss tas spēks, kura bija tā laulāda kustībā, viņš bija ļoti, ļoti dziļš, ļoti pamatīgs un plašs. Un tas arī interesantais ir tas, ka šajā 1400. Gados, 15. Gadsimtā, par kur mēs runājām, arī vienlaicīgi bija visi notikumi, kas bija arī ar Husītu revolūciju Bohēmijā, ja, kur principā notika reformācija, var teikt tā, ja, pēc jaunu Husu sadzināšanas un viss tas, jā, 15. Gadsimts bija tāds reformācijas jau tādā elpā. Un lielā mērā arī Anglijā viņi nespēja neko lāgā lielu izdarīt, nestoties uz šīm te bargajām vajāšanām, kas varbūt nebija tik ļoti masveidīgas, kā tas bija kontinentā, bet nu, grūti to šodien pateikt. Bet viņas bija ļoti tādas skrupulāzes, var teikt, tādā nozīmē. Bet ļoti daudz arī aristokrāti, un augstākā līmeņa aristokrāti bija evaņģēliskās ticības sekotāji. Viens no tiem ir pieminājums tāds Johns Oldcastles, jeb Lods Cobhams, laikam viņa pareizīlās, kurš dzīvoja 1370. līdz 1417. Gadam. Un viņš bija viens no augstākā līmeņa aristokrātiem, viņš bija pieņēmis šo evaņģēlisko ticību 1410. Gadā, tātad diezgan jau vēlākiem. Ja? Un bija kļuvis par ļoti dedzīgu atbalstītāju šīs evaņģeliskās laulādu, jau vispārīgi sauktajās kustības atbalstītāju, kad viņš viņus finansēja, sūtīja sludinātājus un gāja ar ieročiem, jo viņš bija bruņinieks, augstākā līmeņa bruņinieks. Un viņš laikam nebija gluži karvadons, bet no viens no tiem tādiem vadītājiem. Ja. Un ka viņš gāja ar ieročiem, ar viņu cilvēkiem, viņu stāvēja blakus, kur bija sludinātājs, lai viņu nevarētu nozīt neko pāri, ja? tāda aizsardzība no visām pusēm. Protams, ka tikko kā tas sāk notikt, visai tajai augstākajai garīdzniecībai bija liels dusmas par šādu notikumu. Un ka šāds augsts līmeņu vīrs varētu nu, tādā veidā rīkoties. Ja? Un tas pats tas minētais jau arhibiskaps Tomas Arundels, tikko kā Henrijs
piektais šis princips, par ko mēs runājām vēlas kļūt pat kā vēl 2014. Gadā, viņš arī kā ir plaša konferences, tieši kā mēs varētu apkarot laulādus. Ja? Un viens no mērķiem bija šajā konferencē pacelt šo jautājumu par šo te Lord Cobhamu, jeb Johna Holdcastle, ko viņi darīt. Ja? Un nu, viņš izrādījās, ka ir viens no karaļa Henrija piektā uzticamības personām. Kas, pat ko viņš ir paziņojis, ja nu ir kāds cilvēks uzticams, tad tas ir viņš. Ja? Viņš bija laikam ar to princi, Velsas principu, pirms tam jau ilgu laiku bijis kopā viņu atbalstījis. Un tā. Nu, lūk, tad mazliet īpatnēja situācija, bet interesanti, kad ar visu to Henrija piektā rīcību, viņš diezgan ātri padevās arhibīskapa spiedienam pārbaudīt šo John Oldcastle, jeb Lord Cobhamu. Viņa ticību pēc tam, kad Tomas Arundels atnes kādu grāmatu, laikam Wycliffe grāmatu, kas bija atrasta, ka ir viņa tā Oldcastle īpašumā. Ja? Tad viņš ir lasījis kaut kādu grāmatu, tas arhibīskaps, kas bija nolasījis priekšā viņam to grāmatu. Un tas ir bijis tādas šausmas, ka nu, tas ir galīgi traki. Tagad viņš izsauca pie sevīmes to Windsoras pili. Un viņam teikt, lai viņš taču atgriežās pie mācas baznīcas apmēram un tādā stilā. Un šī saruna ir ļoti nopietna, ja, tad tas ir ārkārtīgi izšķiroši visā dzīves lietā, un kas viņa tālāk būs, vai tas karalis nodos viņu varā vai nē, jo arhibīskaps neuzdrošinājās šādu personu nu, kaut ko viņam pieskārties, ja vispār kaut ko viņam teikt. Nu, lūk, un tad viņš, neaizvējot pie karaļa, viņš izvelk savu ticības tādu apliecību, ko viņš uzrakstīs, lai parādītu karalim, ka viņa ticība ir evaņģēliska ticība. Protams, jeb diemžēl karalis pilnībā neinteresēja. Un viņš tā kā noklāsās to visu un nekādīgi nereaģēja uz to. Normāla ticības apliecība. Tas interesantais, ko viņš šajā ticības apliecībā runā par to, kad viņš ierauga, ka draudze, kas tāks draudze, kas ir zemes sadalām trijās daļās, kā mēs jau iepriekš esam runājuši, kā mazliet Wycliffe līdzīgi sadalīto priestarību, bruņniecību un kopienā. Tā priestarība ir tā, kas sludina, kas dzīvo pēc dieva likumiem, uzticīgi, šķīstu dzīvi, un viņa vienīgais mērķis sludināt dievu vārdu, un bruņniecība ir tā, kas aizstāv visu draudzes, tātad no visādiem paņēmieniem, kad viņi ir tie. Bet interesanti, ka šajā gadījumā viņš mazliet savādi, tas, nu, jāsaka, ne pilnīgi viss viņš bija evaņģēlisks, tas labi kopkām tā aizstāvība, arī viņi tās tie raksti, bet es nelasīšu visu to, jo tas ļoti garš raksts būtu. Viņš uzskata, ka šai duņniecībai ir arī jārūpējās un jāuzmana, lai gadīdzniecība nesludina maldu mācības, ja? Un tad jāpielieto savus spēkus, ja viņa gadījumā tā dara. Ja? Tas tā mazliet tas jau ir bīstam. Tas jau ir mazliet bīstam, nu, bet viņš no tās savas pozīcijas esot tāds, ja viņu vadītājs. Ja? Viņš tā ierauga, ka lūk, tas ir bruņniecības uzdevums. Ja? Cīnīties pret tirāniem un arī tādiem, kas sludina maldus. Un šo visu tā kā viņš neko daudz, tas karās neko daudz viņu neklausās. Un viņš saka, ka viņš darīs visu, ko svētie raksti saka. Un karalis saka, nē, tev jāpakļaujās svētie Romas baznīcai un cauri. Viņš saka, ka nē, viņš nosauca to pāvestu par Antikristu, un viņiem tā saruna līdz ar to arī beidzās. Ja? Viņš saka, ka viņš ir gatavs pakļauties karalim visā, ko saka svētie raksti, bet nav gatavs pakļauties tam arhibīskapam. Ja? Un tad, kad viņš viņu pilnīgi noraida to visu karalis, tad viņš piesauc vairākas lietas. Viņš piesauc pa lieciniekiem, viņš saka, uzaiciniet 100 bruņinieks. Pa liecību manai nu, šīstai tīrai dzīvai un ticībai. Un tas arī nebija derīgi. Viņš saka, tad viņš piedāvā, kad viņš būtu ar mieru doties divkaujā uz dzīvību un nāvi, kas bija bruņniecības strīdrišanāšanas veids. Ja? Un to arī viņš nebija uz mieru. Un tad viņš piesauc pāvestu. Vēl pāvestu mūsu tiesā, un to arī nebija karals uz mieru. Zagot, viņš viņu atstāja redzēt tā arhibīskapa varā. Arhibīskaps tā kā viņu aicina, ja liek viņam ties uz pratināšanu. Ja? Un viņš saka, lesbrauc. Tas ir tas pats, kurš tas pats Tomas Arundels joprojām, jā, tas bija viņa pēdējais darbs, un pēc tam viņš aizgāja mužībā.
ir viens no pēdējiem darbiem. Jeb nedarbiem, jeb ļaundarbiem. Ja. Nu, lūk, tas Džons Oldkasls aizbrauc uz savu pili, Kulingas pili. Mēs esam slēdā redzēt, kā viņš arī izstāst. Un vienkārši ieslēdzās tajā pili iekšā, un viņš, tas legāts ierodās, tā galvenā arhibīskapa Anglijas sūtnes, un tuk pie durvīm viņi nelaiž iekšā, viņus pārnēs nerunāja. Nu, un tādā veidā, un tad tas arhibīskaps izsludina pa visu to zemi, to Kents karalistu laikā bija. Kad visur izlikt uzrakst, ka Džonam Oldkaslim jāierodas tajā datumā tur uz pratināšanu tajā arhibīskapa pilī. Viņš tur neierodās, viņš pilnīgi ignorēja viņus un visus. Un viņu ekskomunicē, tātad viņš ir vispār nekas vairāk, viņam atņem kredītkarti, tā sakot, un ID kartiņu, nu šeit mūsdien līdzībā runājot, tātad atņem tā kā pilsonību pilnībā. Nu lūk, un tad viņš saprot, ka tas neies tik viegli, tad viņš dodas pie karaļa vēlreiz un mēģina aizstāvēties, un karals vienkārši viņu līdzenas vietas arestēja un nodod šeit arhibīskapa tiesai ar varu jau. Ja. Iepriekš draudzējās. Un iepriekš es viņam bija tā kā viņa uzticības personība kaut kā tam līdzīga. Tas diezgan savādi tas viss, ja, ka tas tā varēja notikt, tas tā notika, bet tas arī rāda to arī tā karaļa sirdi, kāda viņa ir bijusi. Lūk. Un tad viņš tajā tiesā tika apsūdzēts par vairākiem punktiem, četriem punktiem faktiski par atkal tas pats altāra sakraments iet runa, ja, tad okrēdien debatās iet runa par šo te obligāto grēksūdzi, un iet runa par mirušo attēlu pielūkšanu, svēto attēlu pielūkšanu, un par svētceļojumiem, tam trim, četrām respektīvi lietām, kurām tas galvenais bija tie punkti, kuros, ja viņi dabūja attiecīgu atbildi, tie tiesātāji, tad viņi uzreiz notiesāja, ja viņi mēģināja panākt, lai cilvēks pateikt šo te tos īpašos teikumus, kuriem viņi var nosaukt par tādu. Viņš atkal bija uzrakstījis viņiem tādu garu atbildes rakstu jau un nolasīja šo rakstu, kas vienkārši normāli evaņģēliski atbildi. Nelasīsim visu to, kad, protams, ir tāpat tās, kā mēs esam citiem viņiem dzirdējuši, ja, ka tā ir kad sakraments ir tad Kristus miesa maizes veidā, ja arī vīna veidā, un kad, protams, ka kristīgiem cilvēkiem jānožēlo grēki un tam līdzīgi, ja. Tagad, bet tas jau neder, tagad viņiem vajag to īpašo vārdu pateikt kaut kādu. Un gribētu jums nolasīt vienkārši dažs fragments no šī, kas ir, manuprāt, diezgan interesanti no šīs te sarunas, kāda viņa veidojās, un ko mēs te varam apmēram izlasīt. Un tad, tā kā divos piegājienos viņi tiesāt, vienā reizē viņi vienkārši izsauc un pasaka tās apsūdzību jautājumus, un viņš izlasa to savu ticības apliecību, viņiem pavairāk nerunā, un tad viņus kaut kādu ilgāku laiku, kaut kādā vairāk nedēļām ieslogu vienkārši cietumā, un tad pēc tam atkal viņu uzaicina vēlreiz, un tad viņš saprot, ka viņa tiesāšana ir uz nāvi, tā kā uz dzīvību vai nāvi, un viņš tā kā pārtrauc to klusēšanu un sāk palikt tāds ļoti skarps, vēl nolasīt jums vienkārši dažas tās fragmentus no tā, kas apmēram tur notikās, un tas sākotnējais tad ir, kad viņš iet iekšā, viņš saka, atkal tas pats piedāvājums, ja? Es arhibīskaps viņam saka, ja tu pazemosies tagad manā priekšā pazemīgi un lēnprātīgi lūksi, lai es anulēju šo te ekskomunikāciju, tad tu varēsi to saņemt, ja? Tad tā mēram, nu vienkārši tu iesāk to tā, lai jau jūsu tiesības, apmēram, tā kā policists saka, ja? Paņem tiesības, neziet. Bet nu, kaut kas tāds nu, tāda attieks. Viņš tā kā pilnībā tā noraida, un viņš saka, ne, es jums neko neesmu izdarījis slikt, lai man par jums jāpazemojās jūsu priekšā. Tad viņš nomatās uz ceļiem, tad badās un pielūdz Dievu skaļu, un lūdz Dievam piedošanu par saviem jaunības grēkiem, par tiem laikiem, kad viņš nebija ticīgs, ko viņš darīs pār cilvēkiem, ja tad nu, publiski to visu. Un es mazliet nolasīšu. Un tad tas Kobams sacīja, daudz cilvēks, es savās dusmās esmu ievainojis
daudz darīs cits briesmīgs grēks. Labais kungs, es lūdzu tavu žēlstību. Raudādams viņš atkal piecēlās un skaļa balss sacīja, lūk, labie ļaudis, lūk, par Dievu likumu un viņa lielo baušļu pārkāpšanu viņa man nekad nav nolādējuši, bet par saviem likumiem un tradīcijām. Viņi visnežēlīgāk izturas gan pret man, gan pret citiem cilvēkiem. Tādēļ gan viņi likumi pēc Dieva apsolījuma tiks pilnīgi iznīcināti. Tad viņš skatās pāri uz to, ka Dievs valdīs pāri par visām sistēmām un visām kārtībām, un šeit viņš nedomā būt kompromisā ar viņām. Ja? Viņš saka, ka ne par Dieva likumu pārkāpumu man tiesā, bet gan par cilvēku jeb sistēmas likumiem. Ja? Mazliet tā saruna viņiem pa visiem tiem tematiem aiziet, bet gribētu atsevišķi citāts nolasīt, vienkārši, kas citātā ziņā ir interesanti šajā sarunā. Kāds doktors Valdens bija milzīga sanāksme sanākuši tā otrajā reizē, kad viņi bija visaugstākie vadītāji, Anglijas garīgie un grāfi un hercogi, mēs sakot, milzīgi tāda parāda sarīkot. Tāds doktors Valdens, mēs esam kaut kad jau minējuši viņu vārdu iepriekš, karmelīta prāvests sacīja, tev ir šaubas, kas no tās ir, viņš tā kā viņš šaubās apsūdz. Jo Kristus Mateja evaņģēlijā saka, neuzņemieties nevienu tiesāt. Jums šeit ir aizliegts tiesāt savu tuvāko vai brāli, tad jau vēl vairāk savu priekšnieku. Tas attiecībā uz to, kad viņš saka, kad nu, pārmet viņiem, kad viņi nerīkojas pēc Dieva vārda, bet pēc cilvēku likumiem. Bet tas ir tāda lielāka atkāpa tālāks priekš. Tas Kobēms viņam atbild šādu. Kristus saka arī tajā pašā Mateja evaņģēlija nodaļā, ka tāpat kā ļauna koku pazīst pēc tā augļiem, tāpat tās arī vilcis priestēt pēc viņa darbiem. Šķiet, ka tie nekad nav tik krāšņi, tie darbi. Bet tas, gan ko jūs atstājiet aiz sevis. Jāņa evaņģēlē ir šāds teksts, Jānis saka, ticiet darbiem, ārējiem darbiem. Citā vietā Jāņa evaņģēlē, kad mēs zinām, ka lieta ir patiesa, tad mēs varam spriest par to un neapgriecināties. Nu, viņš tā kā no vecā tulkojuma tad nevar vienmēr pateikt, kur to vietu viņš citē. Bet tā kā viņš rāda, kad arī kad Kristus mums mācīja novērtēt pēc augļiem. Jā, viņš saka, bet jūsu augļi nav krāšņi, bet gan ļauniem. Tas attiecībā uz to pārmetumu, ka nu vien netiesāt. Mūdliet tālāk, tas doktors Valdens atkal saka, svētās Hieronīmas saka, tas, kas meklē tādas aizdomīgas meistres, neatradīs pusdienas gaismu, bet pusdienas vēlnu. Apmēram, tā doma ir tāda, ka meklē aizdomīgas mācītājas, ja aizdomīgas mācības, tad atradīs arī kaut ko aizdomīgu un ļaunu tā. Ja? Nu, tādas mēs arī šodien varam tos visas piezīmes dzirdēt. Un tas Kobams saka viņam, jūs tēva vecē farizēja Kristus brīnums piedēvēja Belcebulam, viņa mācība vēlnam. Jums, kā viņa dabiskajiem bērniem, joprojām ir tāds pats spriedums par viņu uzticīgajiem sekotājiem. Tiem, kas pārmet jūs netiklo dzīvi, ir jābūt pēc jūsu domām ķeceriem. Un tas ir jāpierāda jūsu doktoriem, kam nemaz nav svēto rakstu, lai to darīt. Tad viņš sacīja viņiem visiem, lai jūs tiesātu, kādi jūs esat, mums nav jāiet tālāk par jūsu pašu pareizajiem pēdējās darbiem. Kur jūs atrodiet visā Dieva likumā, ka jums vajadzētu šādā veidā tiesāt kādu kristīgu cilvēku un vēl kādam citam cilvēkam piespriest nāves sodu, kā jūs to šeit tik dienas dariet? Nevienā citā rakstvietā jums nav pamata, lai jūs to tik varenā veidā varētu uz sevim attiecināt kā vien Annā un Kajafā, kas šādi sēdēja pār Kristu un viņa apustuļiem pēc viņu debesbraukšanas. Tikai no tiem jūs esat ņēmuši tiesāt Kristus locekļus, kā jūs to dariet, bet ne no Pētera un ne no Jāņa. Atkārtīgi skarps tāds norādījums, ja, kad šīs te tiesāšana vispār uz nāvi, par to, kad kāds domā mazliet savādāk, ja kaut ko savādāk tic, ir pilnīgi absurds Dievu priekšā, ja, un tam nav nekāds sakās svētiem rakstiem un Dievu vispār. Nu, mazliet tālāk, tad arhibīskaps sacīja dievmātes dēļ, manā dievdzēzē, ja Dievs to vēlas, manā jurisdikcijā, neviens nedrīkst sludināt neviens, kas vai nu radus čelšanos, vēl vairāk nesaskaņas nabaga kopienu vidū. Atkal pārmetums par tiem evaņģēlistiem, kuri rada nesaskaņas. Ja, tas Kobēms tagad atbild. Gan Kristu, gan viņa apustuļus apsūdzēja nemieru izraisīšanām. Tomēr viņi bija vismiermīlīgākie cilvēki. Gan Daniels, gan
Kristus pravietojums pienāks tik nemierīgi laika, kāda vēl nav bijuši kopš pasaules pirmsākumiem. Šis pravietojums daļai piepildās jūsu dienās un darbos. Jo daudzus jūs jau esat nogalinājuši, un vēl vairāk jūs nogalināsiet turpmāk. Ja Dievs neizpildīs savu solījumu, kā arī Kristus saka, ka šīs dienas, jūsu dienas netiktu saīsinātas, tad diez vai kādu mies varētu tikt izglābti. Tādēļ gaidiet to taisnīgi, jo Dievs saīsinās jūsu dienas. Nu, tāds ļoti skaidrs un bez kompromisa attieksme pret šiem te vīriem, kas mēģina notiesāt cilvēkus par saviem likumiem un savām lietām. Un neapskatot visu to teoloģiskos, to četru punktu, jo mēs esam to daudzkārt jau apskatījuši, un kā citi aizstāvējās laulādi. Bet, protams, pēc tā viņam tiek piedāvāts tomēr atgriezties pie mātas baznīcas, un viņš to noraida, un viņu tad notiesā. Ja. Es vēl nosīšu mazu tādu fragmentu no tā notiesājumiem. Mēs ar šo rakstu un spriedumu, galīgo spriedumu nosodām un pasludinām minēto Sir John Oldcastle bruņinieku un Lord Cobham par vispostošāko un spretīgāko ķeceri, kas notiesāts par to pašu un pilnīgi atsakās atkal paklausīt baznīcai, nododot viņu šeit no šī brīža, kā notiesāt ķeceri laicīgajai jurisdikcijai, varējai un spriedumam, lai viņš pēc tam tiktu sodīts ar nāvi. Un tad ļoti garš tas teksts ir, kas tiek nolasīts par viņu, un pēc tam, las tālāk, to liecību, pēc tam, kad arhibīskaps ir lielāko badzību visu pūļu priekšā, bet nolasīs viņa notiesāšanas aktu, labs Cobhams, ar visveselīgāko sejas iztieksmi sacīja, lai gan jūs tiesājat manu miesu, tas ir tikai nožēlojama lieta. Es esmu pārliecināts un drošs, ka jūs nevarat nodarīt nekādu ļaunumu manai dvēselē, ne vairāk kā sātens varēja nodarīt ījāba dvēselē. Kas to darīs no savas bezgalīgās žēlstības un apsolījuma, to apglābts. Par to man nav nekāda šauba. Attiecībā uz šiem iepriekšējiem izklāstītiem jautājumiem ar savu mūžīgā Dieva žēlstības pie tiem pastāviešu līdz pat nāvei. Viņš vērsās pie ļaudīm, izplašot rokas un skaļā balsī sacīdams. Labie kristīgie ļaudis, Dieva mīlestības dēļ labi sargieties no šiem cilvēkiem, ja citādi viņi jūs apmuļķos un aiziet tām acīm aizvadīs kopā ar sevi ellē. Jo Kristus jums skaidrs saka, ja viens aklis vada otru, tad abi krīt grāvī. Jā. Un tad viņš nometās uz ceļiem un lūdz žēlstību saviem ienaidniekiem uz debesīm, sacītams, kungs mūžīgais slūdz tev tās lielās žēlstības dēļ. Dod maniem vajātājiem piedošanu, ja tā ir tava svētā griba. Nu, tāds apmēram tas stāsts par šo sadaļu, un tad viņš nonāk cietumā, un tā kā viņš ir karaļa nauga paziņa, tad tas soda izpildīšana par 40 dienām tiek atlikta, lai viņam ir laiks pārdomāt tā kā vēl, bet notiek diezgan neparasts lietas šī gadījumā. Notiek tā, ka viņš ir tik ļoti populārs tautā kā labais kungs Cobhams, ja? Un arī visā aristokrātijā, kad saceļās milzīgs tāds viesuls un cilvēku neapmierinātība par šo notiesāšanu, par viņu arestu notiesāšanu, un viņa tās popularitātes dēļ, jeb arī viņa darba dēļ, kā tas būtu bijis. Un atcīmredzot arī tā aizturēšana, tad būtu tam dēļ arī notiek, daļai tam dēļ, un viņi baznīca izdod viltus, grēka nožēlas rakstu, ko izskat visādās vietās, kad viņa vārdā tiek paziņots, ka viņš atkāpjās no evaņģēliskās mācības. Un tas raksts ir pagaršs, un pilnīgi tādā romas stila absolūti, tad nevar iedomāties, ka būtu kāds cits to rakstījis. Nu, tāds viņa izlasīja to rakstu, un tad viņš atkal no cietuma raksta, atkal kaut kādu rakstu, tomēr tā nav, un tādas lietiņas notiek priekšu, bet šajā laikā vai no pēc kādaļa nodoma, jeb arī kā savādāk, viņam ir iespēja aizbēgt no šī laulāda cietuma Lambes pilī Londonā, un viņa kāds no cilvēkiem, kas tiek saukts kaut kādā konkrētā vārdā, viņa tā kā nu, palīdz viņam izmukt, jeb tāds Williams Fishers tiek piesaukts vārdā, viņš aizbēga un noslēpjās Velsā. Tas ir, šī bija austrumu puse, Anglija, tas šī ir
rietumu pusi, ja, Herefordšīrā, Velsā, un viņš tur 4 gadus slēpjās. Bet tur tāds viens notikums pa vidi ir tāds diezgan jocīgs un neparasts, ka tās vajāšanas kļūst ar viens skarbāks, tad arī tas karals, Henrijs V, turpina visu šīs vajāšanas, un nākošā gadā pēc šīs te, tiesas, tas Tomas Sarundels aiziet mūžībā, un viņa vietā nāk tāds Henrijs Šišel, jeb Čišel, un cits arhibīskaps, Kenzerberijas arhibīskaps, un tas ir divreiz niknāks, tā kā vēl par visu iepriekšējo, un viņš pieņem likumus, kad neviens no augstākiem administrācijas cilvēkiem, bet viņa palīdzība tiek pieņemts, tas respektīvi. Vai kanclers tas būtu, vai tiesnesis, vai mērs, vai šerifs, vai kādi miertiesneši, ka viņi visiem stājoties amatā ir jādod zvērests, lai viņi stātos amatā vispār, ja? Ka viņi darīs visu, kas ir iespējams viņu spēkos, lai iznīdētu laulādus no šīs karalistes. Ja? Līdzīgi likumi bija arī kontinentā pieņemt. Mēs viņus esam kādreiz pret valdensiešiem Francijā lasījuši, ja? Kas īstenībā arī līdzīgā laikā pieņemt, tā kā viņi neko jaunu neizgudroja. Atzagot, jebkurš, kurš grib stāties kaut kādā atbildīgā vadošā amatā, ir spiests dot zvērestu, ka viņš iznīcinās laulādus ar visu savu spēku un savu vēlēšanās. Un vēl viens tāds traka lieta bija, bet tas Šišelī, jeb Čišelī pieņēma 1416. Gadā. Tas ir vēl gadu vēlāk, ka viņš izdeva tādu pilnvarojumu, ka notiek, ka katrā draudzē ir divas reizes gadā ir jāņem 3 cilvēki no cilvēku vidus. Un zem zvērestu, ka viņi runās visu patiesību, ja visu izstāstīs, viņi jāpratina, vai viņu reģionā, vai viņu apkārt, viņiem nav kāda cilvēka, kas ir aizdomīgi savā ticībā, ja. Jeb kas būtu laulādi, jeb kuri piedalās kaut kādās sapulcēs, pat kurām nav skaidrs, ja viņi runā, jeb izturās savādāk nekā normāli Romas katoļi, ja. Nu, un šāda lieta arī bija Francijā kaut kad vienā brīdī, ja. Tad vienkārši pagrāba 3 cilvēkus, un viņus zem zvērasta, un tad zem tādas morālas spīdzināšanas, var teikt, viņiem liek izstāstīt. Kas viss notiek viņu pusē, un tas viss tiek kārtīgi reģistrēts. Ja? Nu, tā kā tas iegūta tādu ļoti tādu spēcīgu to gaitu, un tie laulādi nogāja ļoti tādā pamatīgā pagrīdē. Tad viņi satikās pa naktīm, un dažādās vai mežos, vai dažādās bidzēs, vai kaut kur citur. Vienā tādā gadījumā, 1416. Gadā vai 17. Gadā, 17. Gadā. Un šie laulādi kaut ko satiekās San Gili, Field, ciemati pilsētas pievārtē, mežā, kaut kādi 100 cilvēki, kaut kādi tādiņiem, kāda sapulce ir. Un tad par viņiem pēkšņi tiek ziņots karalim, no tie viņi ienaidnieki, kad lūk ir sapulcējušies karaļa nodevēji ar lielu karaspēku 20 000 cilvēku. Un taisās uzbrukt karalim, nolaupīt viņu un iecelt Old Castle par karali, jeb viņu pieci izpildītāji. Nu, un tas Henrijs V, būdams tiešām varēns un izcils karvadons, tajā pašā mirklī paņem savu labāko armiju un nakts vidū drāžās uz turienes to San Gili laukiem. Ja. Un atrodas 100 dievlūdzējus. Un naktī atrod šo tipu karaspēku, ja. Un kaut kādu 20 nogalina un 60 arestē visus pārējās. Ja. Un viņš tagad domā, tas priekšpostens ir. Tagad viņš drāžās meklēt, kur ir tā pārējā armija, un tā, protams, nav. Ja. Un arī Johns Oldcastles tur nav, tāpēc, ka viņš nemaz tur nav, viņš ir Velsā. Ja. Lūk, bet nu, no tā visa tiek uztaisīts tāds stāsts, kurš, diemžēl, ir šobrīd arī populārajā vēsturē. Kad es Johns Oldcastles sarīkojas sacelšanos, tad nav nekādu vispār pamata vēsturiskā, ja, reāli. Un pēc šī notikuma karalis Henrijs izsludina tā Oldcastle meklēšana 1000 māciņas balvu par viņu atrašanu. Tas ir kaut, kas, tajā tas ir kaut kādu miljonu neskaitām. Ja? Māciņi bija vienkārši milzīgi vērtībiem. Ja? Nu, un tad kāds vīrs viņu tiešām arī atroda. Un atved pie tā karaļa Henrija V. Un viņš tiek tiesāts. Bet viņš
Incidentā veidā viņš netiek tiesāts kā valsts nodevējs. Skaidri vēsturniekiem parāda, ka šeit nebija lietas par to. Ja, ja viņš būtu sacelšanās vadītājs, tiesās kā sacelšanās vadītājs ir cits soda veids, ja viņu, tad viņi tur pakar, noslīcina, un saskalda viņu ķermeni un visām pusēm izdala un galvu uzkara uz mieti uzspauž. Ja. Tātad šī gadījumā viņi vienkārši sarizināja kā ķeceri. Un tas arī, kaut vai šī lieta rāda, ja, ka tas gan bija izprovocēts tādā veidā, bet tas rezultāts bija savādāks. Tā lieta tāda ļoti nopietna, faktiski, kā tas viss izvērtās. Vēl viena lieta, kas tur fonā ir, kas bija par šiem gadiem noticis, par 4 gadiem, kā viņš slēpās, bija ļoti tāda veiksmīga kara propaganda bijusi, jo viņi karoja ar Franciju, ja, un mēģināja ieņemt Franciju, lai Anglijas karalis būtu Francijas karalis pilnībā. Ja, tas bija tajā notikuma gaitā. Un šī te visa aģitācija bija iegūst tādu ļoti tādu veiksmīgu virzienu, tādu, nu, kad tas ir patriotisms, un mums tagad jācīnās, un Oldcastles bija sludinājis mieru, ja, kad kāds karš nav labs un nav tā darīt labi. Un līdz ar to šī mirklī viņiem bija ļoti vienkārši notiesāt Oldcastle un viņu pazudināt, ja, jo viņiem nebija tie iepriekš, kas bija aizstāvi iepriekš, ja tie bija tā kā nokļuvuši pie nu, tāds kā kara sludinātājiem. Nu, lūk, un viņu iekara tādās karātavās, bet neesi tā kā, ka viņš būtu beigts iekara, bet iekara nu, tā kā cepšanai, tā sakot, un uz lēnas uguns viņu nogalina. Nu, tāds apmēram tie notikumi, ja, un tā Henrijs piektais tiek galā, tā sakot, ar tiem saviem ienaidniekiem, evaņģēliskiem kristiešiem. Nu, un, viss, man liekas, uzdod tādu jautājumu arī mums, vai pat patiesību mēs esam gatavi to darīt, un vai vispār mums tas ir jādara, pat patiesību atdot savu dzīvību. Ja. Ļoti nopietns jautājums visiem laikmetiem, visiem cilvēkiem, ja. Vai patiesība ir to vērta, vai pat viņi mēs maksātu kaut kādu tādu cenu, kā maksā šie cilvēki. Viņi visi varēja atkāpties, un visiem viņiem piedāvāja lūdzu, jums būs stipendija, jūs būsiet labklājība. Iepriekš tu biji vienkārši drēbnieks, tad par to pirmo runājot. Par to John Bedby. Tu biji drēbnieks, tu vienkārši šubi kaut ko un tu vilki savu dzīvību. Un tagad tu būsi karaļa maizē, tev būs viss, ko tu gribi. Un lūdzu, ja? Un vai tiešām ir vērts, vai arī šis te Johns Oldcastles, ja? Viņš nebija uz mieru vienkārši pieņemt lietas, kas nav patiesas. Bet mēs visi esam Dieva priekšā. Tas ir mūsu attiecības ar mūsu radītāju. Un arī jautājums, cik nopietni ir svētie raksti mums, vai viņi tiešām mums ir patiesība, vai Dievs ir vispār patiesība. Tas ir tādi jautājumi, kas uz kuriem šie cilvēki atbildēja, ka viņi spēja atbildēt. Tad, ja zini patiesību, tad jā, bet ja nezini patiesību, tad es, kur nu, ļoti viegli tiek apmānīts. Jā, tieši tā. Un tad ir arī, ja nezinu patiesību, tad ir uz mieru piekrist vienalga kādam burkāniņam, jeb kāpostiņa lapiņai, visu mūžu tu varēs graust, un tu būs Būrītī. Bet, ja tu zini patiesību, tad tu zini, ka tu patiesību tevi darīs brīvu, pat arī no, jā, tev būs varbūt jāiet cauri nāvējošai ugunī, sārtam, bet patiesība tev dar brīvu, tu esi kopā ar to kungu. Un paldies, Gint, lai arī smagi, bet jāsaka ir godīgi, nožēlojam ir sistēma. Un, mīļie brāļi un māsas Kristu, šajos laikos ir īpaši, ka mēs redzam, kā sistēmas, es tagad nerunāju par reliģiskām sistēmām, bet vispār, kā sistēmas mēģina pakļaut visus cilvēkus. Un teikt, skaitā arī pievienojās sistēma pakļauja arī reliģiskās sistēmas. Un tādā veidā grib salaust ticīgos, jo pirmkārt jau visas sistēmas iet pret Dievu.
Jo, ja tur būtu patiesi Dieva bērni, tad viņi neradītu tādu sistēmu. Bet tā kā tas viss iet pret Dievu, viņi sako faktiski Sātanam. Un Sātanam ir savu sistēmu, un mēs to ļoti labi zinām, kas būs vēl nākotnē, kā Sātans rīkosies caur savu sistēmu, lai uzvarētu, ja iespējams pievilt pat izredzētos. Paliksim uzticīgi tam kungam, un tas kungs ir ar mums, un viņš zina to. Lai Dievs tevs bagātīgi svētīgi, Ginta, paldies, un mīļie radio klausītāji, ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!